Nu ko? Maucam cilvēki, tālākos piedzīvi. Bļāj, kā viņi bļauj, ausī, nu johai dievu ārā. Maucam jaunajos tētā, turpinam tētā, trakus, kas ir lejā uz, tā kā uz Manchesteras pusi, uz Peak District pusi, cauri Peak Districtam. O, kāds celiņi, smuki, tā, kas te ir sunīši, palaidīsim. Sunīši palaidīsim garām. Maucam turpinam teikt tāku un tā pa kreisi, jā. Šoreiz viens, neviens man, es nevienam arī nepiedāvāju, neprasīju vispār tur arī grupā nekur neliku, jo nu, pirmkārt nevienam jau nav mocis tāds, ar kuru maukt man līdz tajos bezceļos, jo es te skatījos vienu, Es te skatījos vienu kanālu, nejauši uzgāju tā, kur mums jābrauc. TDN. Nejauši uzgāju vienu kanālu, kur Džeks ar GS, jā, lielo brauc. Ei, tu dirs, viņš tur vairākas reizes skrīt zemē un dirsā tur cīnījās, kamēr dabūju viņu augšā. Dabūju viņu augšā un parastām riepām tām, nu ķipa. Ķipa 50-50 riepām, jā, nu pilnīgi garām, absolūti vispār, nav bez variantiem, tur to nav ko meklēt. Un, jā, un tāpēc nevienam arī nekas nevar, ko man līdz tikt, pagaidām neviens man negrib tikt līdz. O, aiziet kaut kāds mazā tāci, zin ko vajag, man vajag bišķiņa apstāties, opa, parunāt ar jums pāris vārdus, ej, tu dirs. Nedirs. Tev būs augšā. Fucking hell. Ej, tu dirs. Ej, točin tur laikam jāmauc augšā. Bļin, tev vajag ieskrieties un tad vālēt. Bļin, sākumā varbūt jāuziet augšā, jāpalūr, kas tur ir. Mazums tur nav. Bļāj, tas bruģis taču slīd. Fucking hell. Būs dirsā, ej. Būs dirsā, cilvēki. Ja tas ir tas, private land. Aiziesim iečekot sākumā. Čo tu man negribas uz sejas nošļūkt tur lejā? Nē, cilvēki. Nu, nā, labi, te. Te aiziet okei, okay, jā? Nu, nē, nu tālāk tur it kā normāli taka. Kā te? Kāds te ir slīdīgs, man te augšā ejot, es te skājas spolēju. Nē, normāli slīdīgs bruģis, tā kā pa ledu. Nē. Pilnīgi garām. Šeit es toču nebraukšu. Neiešu izveicināt likteni. Vietām ir savs, ja? Te ir pilnīgā pakaļā, pilnīgā dirsā, tur es būšu smutis, 100 punkti. Te, tur vieta bija normāla, un te pasties, pilnīgi viss nosūnojas slapš, pilnīgs ledus lauks. Ja es te apstāšu, nē, te ir dirsā, te es nošļūkšu lejā. Nāfīgi, es mēt griežu riņķī, ej, tu dirst! No, es griežu riņķī un braucu kaut kur uz nākošo trailu, kur iebrauc trailis. Šītais gambliņš būs jābrauc. Braucam lejā. Šit. Tā iepriekšējā vieta, kur es neaizbraucu, ja, tie akmeņi. Es paskatījos tajā kartē un tur bieži tieši tas punkts, tā vieta arī saucās slippery kaut kādi tur stones. Nu, principā, slidīgie bruģakmeņi, tā arī tur viņš nosaukt tā vieta ir. Bet jā, tās mazs aplis, nafīgi, tur nebraucats. Braucam te kaut kur lejā, pa kaut kādu bezceļa ceļu. Pritī nāca kaut kādu vietējie tur pastaigājās. Nē, zigā ir, daži nāk pretī sveicina, smaidi, jā. Citi, re, kur pēdējie nāca pretī.
es pametu ar galvu šo vispār dusmīgiem ģīmiem paiet garā. Ziņā, ne visiem patīk, ka te kaut kur pa šitām te klusajām takām. Ej, tu dirs, what the fuck? Labi, ka pa labi ir, es domāju, ka tur būs jābrauc. Evu, tev vajag kādas foršas bildes uztaisīt. Un jā, ne visiem patīk, ka braukā pa šitiem pa mazajām klusajām takām kaut kādu pipeļštoki. Kaut kādu pipeļštoki ar močiem. Labi, davai uztaisīsim bildi un brauks tālāk. Tā, ceļš, no kurienes atbrauc. Un ceļš aizbrauc tur kaut kāds. Es maukšu te bezceļā. Es maukšu te pa tāciņu. Būs jautri. Ej, tu nos. Ej, tu nos. Te būs rītīgi jautri. Ej, tu nos. Ej, tu dirst. Četri ej, tu nos, viens ej, tu dirst. Hop, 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 hop. Let's go, let's go, let's go. Hop, hop, hop. Jā, jā. Esam augšā. Esam augšā. Vajag jāstrādās ar... Wow. Vajag jāstrādās sajūgu. Aizelsies. Zini, man liekas, vajadzēja vilkt nost. Bļi. Vajadzēja vilkt nost čemperi. Yes. Wow. Ej tu. Kā pakaļ. Pakaļ saslīdē. Nē, uz akmiņiem, nē. Davai pašējiem tā smuka, opa, nice. Labā smuka, nē, smuka. Lažm. Yes. Labais. Dzirdziņš. Čau, veci. Pļa. Ej, tu nos... Atkal pakaļ labi saslīdē. Turn slightly left. Kur tad left? Tā. Kur es tā esmu? Tā. Slīdam uz atpakaļu. Vot ko daram? Opa, vot šito. Fucking hell. Braucam garam. Ej, tur no šitais gribi. Šitais bija piedzīvojums. Tā. Tā. Labs. Blīn, tāds kārdio, es jums teikšu. Blīn, tu nevar slēgt mums kameru ārā. Tik daudz visānāk. Šitie priko tik jārakstis laika. Jā. Izbrauc no bezceļa. O, labs skats. Nu jā, tad, kad būs ceļš kaut kāds, tad atkal var izslēgt. Bet kā kaut kādā bezceļā, tad tik jārakst. Viss, ceļš. Šitais bija nice. Bišķi jāapstājās, laikam, jāpatir ūdens, jā, bišķi alpi jāatvalk. Kas tad mums te ir? Te ir dambis kaut kāds. Apečki. Te var uzmest acis dambim. Es zinu, ko vajadzētu.
vajadzētu iebraukt te un uztaisīt vienu bildi pie veidzirnavām. Es gan nezinu, kas te tāds ir, kas tas ir pa ceļu. O te, ne? Toču vajadzētu uzbraukt tur. Cerams, ka pat īras nedabūšu. Fiks, uztaisam bildi un tinamies projā. Galvenais, lai mocas nenokrīt un bači nenosprākst. Davai, fiks, vien neatļauto. Ej, tirs. Vien neatļauto bildi. Varēs redzēt, vai nevarēs. Davai, nafig. Tinamies prom, kamēr kāds sargs nav iebraucis. Tinamies fiks projā. Ķipes, tu neesi bijis. Let's go. Tikko atkal vien dusmīgi nopietnē mūļi pagāja garā. Večuks vecinīt. Es vēl tā zīmīgi pamāju roku. Vispār skatās vienkārši virsū. Bet tur tās jaunākas pāris gāja arī ar suņiem. Paņem suņas rokā, tur smaidīgi pamāja pretī. Nu redz, dažādi cilvēki. Es tur paskatījos tajā kartē, cik ir nobraucis, viņi tik gal nav nobraucis. Es maz spirdienas, liekas, ka nemaz neizbraukšu tur, kur es biju plānošu šodien. Izbraukt tur cauri Pīk distriktam visam. pilnīgi atkrīt. Bet nu neko, nu braukšu, kamēr nebūs besis. Tad vienkārši liekšu navigāciju uz mājām un rulēšu uz mājām pa parastajiem ceļiem. Bet šitā te es tagad, bļīn, paldies vecais, kurš man pateica par šito te navigāciju. Tas, kā viņi sauc, Osman vai kaut kāds tā saucās. Nu, nenormāli, krūti reāli, tagad šitais te tagad Google Maps. Vienkārši, bļīn, visu laiku ausī man saka, kur man jābrauc. Reku, viss reāli, tā kā rāda ceļu. Perfekt navigācija, super. Varbūt jāatkošu vēl tur sīkāk, tur viss tur navarot. Bet jā, vienkārši ideāli. Un jāpaņem kaut kur mazā pauzīte, cik jau būs pāris stundas jau nodrillēts būs. Jāpaņem kaut kādu mazā pauzīte, man ir somā. Nu es kādreiz to ūdens somu nopirku speciāli, jo tā mugurene man galīgi traucē un pa lielu. Tagad man vienkārši tas ūdens pūslis divlitrīgais stāv iekšā. Un viss. Un tur man enerģija drinks stāv iekšā. Un proteīna bāriņš. Un tad jau pēc tam būs kaut kur pusdienas jāuzēt, bišķi vēlāk. Bļien, es jau te braukāju un tik fočēju un stājos un fočēju. Un to viņi dar, kā stājos un fočēju, visāks krūtas, smugas bildes. Bet nu bildes arī vajag savāk, vienmēr man ir tikai vidīgi, ja? Bildes ir itīgi maz. Jāskatās tagad nākošais tuvākais kaut kāds veikals, kas pa ceļam būs. Jāpaņem kaut kādu gaļiņu. Burgermaizīt jāuzsap būs burgers. man ir līdzi pautiņš viens. Bļīn, es ceru, ka viņš nebūs sasities tajā somā. Es viņu tur tā sasēju. Viens pauts līdzi. Bļā, baigi slīd. O, ritīgi slīd. Viens pauts līdzi. Sīpols. Vēl šis tās. Labs. Rītaņi atbrauc pretī. Droši, ka domā, ej, tu trākais, kur tu te brauc? Tā, šitais bija jāuzfilmē. No turienes atbrauc. Tur ir kaut kāda ferma. Ā, mums jābrauc ar reka tur. Vālējam. Es ie... Yes! Fuck yeah! Wow! Ej, tirs! Yes! Ej, tirs! Bļē! Es jau tā kā promauts! Bļē! Cauni! Sūdam! Bļē, šitais bija labs! Yes! Šitais bija tās diezgan ekstrēms, ja kas. Ja nu gadījumā kas netic. Tas nebija labs, toči.
Bet nu tam sūnam gan nevajadzēja izbraukt cauri. Te jau atkal vajadzēja stāties bildes taisīt. Kas tā, kas es pa vādu te iet? Turn slightly right. Te jau nekur... Jā! Ha ha ha! Ej, dirst, ej, dirst! Fuck yeah! Blīd, kāds kaits! Kāds kaits, ka var izbraukt kaut ko šitādu! Nice! Es jau sasaisu! Ej, tagad vajadz... Tā! Bildi, obligāti! Šitie toši vajag bildi, tu ko? Jo, man te graimiņš skan! I don't play fair, man, play with skanks and I bring crashing goon at the pagans them. Anywhere goes, they know who they still score. Monterītīgs drills skan. šitais labs. Tā, rakstās vēl rakstās. Bači arī ilgi tur šoreiz kaut kā pa brīnumam. Davai uzbēžam bildi. Wow. Ev rekur šitās te mellens. Ev jāpasies, vai ka nav kāda mellena. Vēl šitās te skats. Labs. Yeah. So come, let's go find it. Come on. Run, Forrest, run! Forrest, run! Ej, jūs paskatījies, kur Buffs skatās. Buffs skatās, kādas alus ņemt. Paika ir nopirkta. Jāskat, kādu alu paņemt. Tā, cilvēki, laiks ir pusdienā. Ir Bio Rio. Kas te notiek? Kur te var braukt? Kur te nevar braukt? No parkings. Iebrauc pie kaut kāda rezervuāra. Rezervuāra. Private fishing. O, jūs pastīties. Yeah. Yeah. Man vajag kaut kā tikt. Kaut kur tikt, kaut kādā krastā. Jā, es te... Kaut kādā krastā uzcept savus burgerīšus. Pamieloties uz skatu. Un uztaisīt kādas pāris seksīgas bildītes. Es ceru, ka tev varēs par kaut kur piebraukt pie ūdens. Savāk būs rītīgais ablums. Tā, nu paskatījies, kur Buffs ir atbraucis. Ir atbraucis pašā kalna galā. Nu ne pašā, gandrīz. Kaut kur vēlnsīgs, kur ori, kur aitiņs. Aitiņs tusē kaut kādi interesanti sakraut akmeņi. Riņķos tādos apļos, jau riku kaut kāds drūpas ir, viņam vajadzēja tur močīt. Jā, brauc pie šitādi celiņi. Nogurušais ceļinieks izdomāja uzēst pusdienas. Ar kopā ar aicu sūdiem uzgrauzīs saldējā šokolādes riekstiņas. Nogurušais ceļinieks, riku, šitās te koplidītes cēp vēs. Pasties vēs noslēpies, spaini paņem līdzi. Ne, spainis mēnēs, bet pasīties, ko es te atradu. Kas tas tāds ir? Kaut kāds dzintars? Ne dzintars, kas tas tāds ir? Šos milzīgs klūcis mož līdzi savākt? Vai sāls mož? Vēlnsīgs, es zinu. Jā, uzsapšu kotletītes, čūrks tev smuki. Galvenais, es no mājām vēl vienu olu paņēmu. Es vienu olu paņēmu. Izklausās, ka nav sasikusies. Jāuzvār. Pusdienas. Paši galvenos aizmirst parādīt. Rekur šitais te. Life and death. Vacation. Vēl kas pa mani tiks izraut. Galvenais domāju jāpaņem viens aliņš tā tīri simboliski. Pie burgeriem. Skatās, 6,5 grādi vēs. 6,5 grādi aliņš kaut kāds interesantais. Tā kā jāpieliek mūls. Un jāmālē tālāk, lai interesantāk braukšana. Vēl šitās temma kaiver nazīts man līdz. Tā, kas mums te ir, man liekas, ka būs jāēd. Pusjēlis. Jās, tur te kamera kaut kur. Būs jāēd pusjēlis. Oli ir vēl jāuzcē. Blīn, kas man pa burgeriem būs. Ej tu nost. Blīn, tā būs tāda. Varēja mierīgi aiziet paēst kaut kādā ēdnīcā, kafūzī. Bet nē, cilvēki, šitā ir romantīka. Bet šitai štēle atnāk kaut kur. Nekurienē uzcept kaut kāds burgurīši. Viņi es ceru tikai, ka vējš man esi čekarēs te visu. Viņas production. Viņi pasiet, cik interesanti siena, ne? Nu, tas stuvēs sūda spainas mājas visu, bet siena reāli smuka. Viņi jāuztais būs viena smuka bilde.
O tā kaut kā cilvēki, davai es uztaisīšu burgeres. Tu parunās bišķi, nosēdīšos aizvējām, pamuldēs vēl. Tā, bērni, es jūs varētu pamācīt, kā pareizi burgeri jātais, ja? Bet tas nu jums būs jāiemācās pašiem. Ko es te mūlu, pilnīgs pusjāls burgers. Da nē, nebūs nekāds pusjāls, reāli viss būs. Tik ņāmīgs būs. Vien bišķiņ sašuvos. Burger 2, a olta 1. Davai priekā, life and death. Nemāk attaisīt. Davai, testiņš. Blin, smāžo gāri, tā kā pēc sīdra smāžo. Interesants. Labs. Nu, labu apetīti. Viss, jāpēd. Pulsiens ir 5 pār 4. Jāpēd, jāpabrauc vēl kāds gabals. Un tad jāskatās varbūt ap kādiem 6, varbūt. Jāliek navigāciju uz mājām. Nezinu, cik ilgi būs, kāds pusotra stundu droši vien būs. Nu, pa parastajiem ceļiem. Nebraukšu vairāk pa treiliem. Un arī pa moto vai ne, uzlikšu vienkārši pa maziem ceļiem, lai vēl uz mājām. Un jā, no ap kādiem pulkstens 7, pus 8 būšu mājās un būšu vienkārši perfekt dienu izbraukājis. Tas ir vienkārši super pirms lietus, jo rīt sāksies lietus uz veselu nedēļu. Nice. Vienkārši izbaudu šito dienu. Davai, cilvēki. Priekā. Yes. Tā, puisītim puncītis pilns, puisītim puncītis piesis, nu jau malcu kādu pusstundu varbūt. Un nu čist domāju, bļin, kad varētu kaut kādā mežā iebraukt. Reku kā reiz, man pēc pasūtīju mešu, oh yeah. Nu kāds sūda mešu, mežiņš, mežiņā. Tā, kas tur ir pa cilvēku pastaigā? Te vīri ar močiem brauc, jop cik. Nost. Droši, ka domā, bļiņš, tas gan krūts džeks ir. Pēdējie labie kādri, jo drīz jau jātaisās uz, nu, ne uz čuču mūžu, bet Bet uz mājām lēnām jātaisās, pulkstens ir pus 6 un sāk jau tās tumšāks palikt man ķiverē. Saprot, man ir melnais stikls un tas ir viennozīmīgi, es nepirkšu adventure ķiveri ar tumšo stiklu. Jo it īpaši, ja grib ceļot, braukāt šitā, tepat, tas nekam nedara. Tas dara tā, krūti izskatās, jā, un forši arī, jā, pa ceļu brauka saulespīd, bet priekš tam ir tas iekšējais vaizerīts. Tā vajag normāli tīro stiklu, clear visor, lai redz, kur brauci bija arī jau. Savādāk, jā, pulkstens ir, cik ir, 5 vēl nav, 5 gandrīz. Un man jau sāk palikt jau tās tumšākas ķiverē. Nu, tizli braukt jātur ķiveru vaļā. Tā kā, tā, re, kur es tur kadriņu šķēru. Dugu.
Nu jā, pabraukāšu vēl neko ilgi, jau vairāk droši, ka nebraukāšu. Pa tāciņu, pa tāciņu! Oh. Nice! Kur mēs esam? Kas tas pa džipiņu tur stāv? Pasties, kur mēs esam. Bļin, šitais ritīgi nice ceļš bija. Tur ritīgo gabalu šitās tem ritīgā kalnu, ritīgi amerikāņu kalniņu, nenormāli cool. Kas tad te mums pa vīriļiem braukā? Te kaut kādi niknie vīri brauc. Niknie vīri podiņos. Te jau vīriem laikam mums jāiet garām. Kaut kā galīgi vai nu neiet večiem vai kas tur ir. Dargie draugi, dargie dāmi un kungas, izbrauciens ir beidzies, kā jūs redzat, es jau beigās vairāk arī neko nefilmēju, jo besīt bija atkal pamatīgs un es domāju, ko tad es vairs filmēšu, galvenais, lai ir kaut kas sarakstīts, un sarakstīts ir diezgan daudz, kā jūs jau noskatījāties, nezinu, kad es tikai pieķeršos montē. Un kas jāizdara ir? Pēc kārtīgi izbraucienu. Jānomazgā visu dublīšu. Nu, atspīd un laistās. Kaut gan, nu tā ir kā ir. Bet nu jā, lai mocis ir tīrs, ieeļojam, protams, ķēdīt. Un liekam mocis mierā uz kādām pāris nedēļām droši ir. Jo tā arī droši vien, ka būs. Tagad mums nedēļa lietas soli. Nu jāskatās, kas vīkendos būs, varbūt kāds foršs laiciņš būs, atkal var paskriet kaut kur pabraukāt, bet nu, viss pietiek gudri dirst, tiekās nākošajā vidikā, davai!